Un viņš tā kā, nu, bišķiņ tāda bija, tas bija viņa izvēle, viņa cēno, viņš grib šo Kristus lomu spēlēt, pieņemt šo piedāvājumu, vai teiksim, viņam dārgāk būtu tā viņa karjera. Viņš izvēlējās šo lomu, un, protams, tie bija pārdzīvojumi arī, jo viņam vajadzēja sadzīvot, saprast šo Kristus iekšējo pasauli, kā viņš jutās, kā viņš gāja šo ciešanu ceļu. Un daudzās filmās tas ir parādīts, nu tā, maigāk. Bet Dievvārdā ir teiks, ka viņš bija tā sasists, ka vispār cilvēki tur nevarēja redzēt, ka viņš bija viss ar šīm pletnēm un ar visu. Un to Mels Gibsons, viņš arī, Dievs bija viņa dzīvē pieskāries viņam, un viņš gribēja šo filmu. Viņam bija šie līdzekļi, kurš viņš gribēja, lai cilvēki uzzina par Dieva mīlestību un parādīt šīs ciešanas, kurām Kristus izgāja cauri, lai glābtu man un tevi. Un to filmu mēs varam skatīties 10 reizes, bet tā nekad mūs neatstāja vienaldzīgs. Es domāju, ka tā filma jāskatās ne tikai uz lieldienām, bet kaut kad arī biežāk pa vidam, kad mēs jūtam, ka mēs vairs nenovērtējam to, ko kam Dievs mūs ir aicinājis, ka viņš mūs ir glābs, ka viņš ir, būdams Dievs, Viņš ir pašpietiekams, viņam nekā netrūkst, viņam pieder viss zelts, viss sudrabs, un mēs tāpat viņam piederam, vai mēs ticam viņam, vai neticam, vai atzīstam, neatzīstam, kā zāle šodien ir, rīt nopļauju un nav vairāk. Un tāpēc, nu, lai mēs to atcerētos, ir vērtīgi šo filmu arī, atkal tas ir ļoti labi vizualizēts un parādīts, un viņš teica, mēs netaisījām tik iespaidīgi, kā to varēja uztaisīt ar mūsdienu tehnoloģijām, bet viņš teica, mēs gribējām, lai kāds līdz filmas beigām arī zālē paliek. Tā kā, slavu Dievam, ka cilvēki ir paliek zālē, un tā nav filma, pēc kuras viss uzreiz ceļās augšā un krēsli klab un viss iet ārā, bet tā ir filma, kur atstāja mūsu pārdomās. Un tāpēc iesaku noskatīties tiem, kas nav redzējuši vēl, jo šis ir vispiemērotākais laiks un diez vai, nu, piemērotāks laiks vēl gada laikā var būt, jā, tieši šī diena, kad Kristus ir par mums augšām miris un augšām cēlies. Un Kristus, viņš saka, pieminiet man nāvi. Tad, kad jūs laužat maizi, mēs arī šodien mums ir sagatavots piemiņas mielasts. Tā ir derības zīme starp mums un Dievu. Un viņš saka, pieminiet man nāvi. Kāpēc viņš nesaka, pieminiet man augšām celšanos? Tāpēc, ka augšām celšanās, es domāju, tas bija Dieva daļa, tas bija tas, kas bija no Dieva atkarīgs. Dievs ir uzticams. Bet ciešanas, kuras viņš, būdams Dievs, viņš to nevarēja izciest. Viņam bija jākļūst par cilvēku, viņam vajadzēja nonākt šeit uz zemes. Un tieši tās ciešanas, tās parādīja, tas ir kaut kas tāds, kas mums katram ir tū, kad mēs sajūtam, ka mums iedurās tur uz nāgles uzkāpa, vai tur saskrāpēja kaut kur, vai tur bišķiņi roku sastiepa vai plec. Mums tās ir pazīstamas sajūtas, un tad, kad mēs redzam šīs ciešanas, mēs bišķiņi apzināmies, kam Kristus izgāja cauri, lai glābtu mūs. Un pats galvenais, es gribētu šodien padalīties vēstuli romiešiem. Vēstuli romiešiem 14. nodaļā. No 7. panta, jo neviens mūsu starpā nedzīvo sev pašam, un neviens nemirst sev pašam, jo, ja dzīvojam, dzīvojam savam kungam, un, ja mirstam, mirstam savam kungam. Tātad, vai dzīvojam, vai mirstam, mēs piederam savam kungam. Jo tādēļ Kristus ir miris un dzīves tapis, lai būtu kungs pār mirušiem un dzīviem. Un 12. panta, nu, mēs varam līdz beigām izlasīt. Jo tādēļ Kristus ir miris un dzīves tapis, lai būtu kungs pār mirušiem un dzīviem, bet kā tad tu tiesā savu brāli, jeb arī kāpēc tu nicini savu brāli? Mēs taču reiz visi stāvēsim Dieva soģa krēsla priekšā, jo ir rakstīts, tik tiešām, ka es dzīvoju, saka tas kungs. Manā priekšā lieksies visi ceļi un visas mēles, atzīsies Dievam.
Tātad ik viens no mums atbildēs Dievam par sevi. Un šeit ir runa arī par tiesāšanu, par brāļu tiesāšanu, vai kāpēc viņš kaut ko dara un kā viņš tā var. Mēs katrs par sevi atbildēsim, un mēs katrs staigājam Dievu priekšā. Un Kristus par katru no mums individuāli ir nomiris, un viņš mīl mūs katru personīgi. Un tāpēc nu, mums jāskatās ir uz viņu. Arī mācekļiem gribējās skatīties citam uz citu. Un kad Jēzus teica, ja es gribu, lai viņš nemirs, tie, kā mums es nāku, tad viņš arī nemirs. Bet kāda tev daļa? Tu seko man. Tu skaties uz manīm. Mums nav jālīdzinās, kaut kur es lasīju tādu, ka kristiešiem nav jālīdzinās citiem kristiešiem, bet kristiešiem ir jālīdzinās Kristum. Un tāpēc, tad, kad mēs uz viņu skatāmies, tad mums vienmēr ir kur tiekties. Tad, kad mēs paskatāmies, nu ir jau kāds sliktāks par manīm, tad jau es esmu savu pilnību bez maz sasniedzis. Tā kā nebūsim tādi, centīsimies skatīties uz Jēzu, un lai mums būtu vienmēr kur tiekties. Un tad, kad mēs redzam, varbūt, ka vājāk, mēs varam viņu pacelt, kādu cilvēku varam palīdzēt, varam uzmundrināt. Un 15. Nodaļā sākumā, tur arī šī nodaļa saucas, nedzīvojiet par patikšanu sev, bet citiem. Un es domāju, ka tas ir ļoti labi raksturots, ko Kristus izdarīja. Viņš nedzīvoja par patikšanu sev, viņš dzīvoja priekš citiem, viņš pat nenomira par patikšanu sev, ja teiksim, ja viņam vajadzētu, ja no tā būtu atkarīga viņa pestīšana, viņš būtu nomiris un tagad tāpēc viņš būtu varējis augšām celties, ka nu, viņš tik labs un pareizs ir bijis. Viņš to darīja citu mūsu dēļ. Un tāpēc viņš darīja, kā saka, viņš sauc, Dievs mūs sauc par saviem brāļiem un brāļiem. Mēs esam Kristus brāļi ticībā. Viņš to izdarīja mūsu, nu, kā brāļu, kā māsu dēļ, kā pārējo divu bērnu dēļ, lai mēs varētu iet šeit dzīvībā. Lai viņš to, ko mēs nevaram izdarīt, jo mēs šos Dieva standarts cilvēkam gan arī neiespējam izpildīt. Un 15. Ir teiks, bet mums, kas esam stipri pienākas nesto vājības, kas nav tik stipri, nedzīvojiet par patikšanu sev pašiem. Ik viens mūsu starpā, lai dzīvo par patiku savam tuvākajam, viņam par labu, lai to celtu. Jo arī Kristus nav dzīvojis par patikšanu sev pašam, bet kā rakstīts, to zaimi, kas tevi apsmēja, krituši uz mani. Halleluja. Tā kā, nu, tā būtu tā vēsts, un lai padomātu, un vēl viena lieta, ko tas ir viens, ka Kristus nedzīvoja priekš sevīm, un viņš teica beigās, ko viņš teica saviem mācekļiem. Ko viņš teica? Lielā pavēle. Ejiet pa visu zemi, pasludiniet evaņģēliju, kristiet, dariet par mācekļiem un kristiet tautas tēvu dēlu un svētā gara vārdā. Nesiet šo glābšanu, nesiet šo vēsti, un tas ir tas, kam Dievs mūs ir aicinājis, un kāpēc viņš vispār mirs, jo viņš grib katru cilvēku glābt. Un, nu, mēs esam cilvēki, un tik bieži mēs aizmirstamies, un kaut kādas lietas noliekam malā, samainam prioritātes, bet Jēzus, viņš mums tic vēl un vēl, un par ko es vēl pārdomāju un gribēju padalīties, ir tas, ka Dievs vienmēr ir uzticams, un Jēzus, pat ka viņš piecēlās. Pēters, kad viņš trīs reizes aizliedz Jēzu, ka viņš pateica, es nezinu, par ko tu runā, ka šīs bailes bija lielākas par viņa ticību, ka šī ticība bija mazāka par šīm bailēm. Visu šo apstākļu priekšā, kad Jēzus pēc tam, kad viņš augšām cēlās, viņš runāja ar Pēteru, viņš teica, vai tu mani mīli? Pēters teica, jā, es tevi mīlu. Un tad Jēzus teica vēlreiz, vai tu mani mīli? Viņš saka, jā, es tevi mīlu. Un es domāju, ka pirms tam, Pēters droši vien domāja, pirms tam arī, pirms šīs krustnāvas, arī Jēzus droši vien viņa teica, Jēzum, mēs tevi mīlam. Tad, kad Jēzus teica trešo reizi, viņš teica, kungs, tu zini, tu redzi. Tu redzi, ka es esmu tikai cilvēks un es tevi mīlu, bet Jēzus, viņš tic uz mums, viņš cēr uz mums un viņš redz to likteni, ko Tēvs ir sagatavojis katram no mums un kas sagaida mūs tad, kad ja mēs paklausam, ja mēs ieejam šajā aicinājumā. Un tā kā Pēters, ka viņš
Nu, es vienkārši vēlreiz tas parāda šo dievišķo mīlestību, kas nu, uzmundrina mūs vēl un vēl. Tā kā, ja tu mīli Jēzus šodien, saki, jā, kungs, es centīšos paklausīt, nedzīvot tikai sev pašam, es centīšos ieklausīties tam, kam tu man aicini un darīt to un piepildīt, un lai man palīdz tavs svētais gars, šis palīgs, kurš ir nācis par tavu tautu. Amen. Amen. Tas ir mans tāds vēstījums, apsveikums. Kristus ir augšām cēlies, un nedzīvosim sev, un neaizmirsīsim, ka Dieva mīlestība nemainās, tā ir pastāvīga, tā ir spēcīga, un tā ir tā, pie kā mēs vienmēr varam vērst, ķerties un tvērties. Tā kā Oskar, es aicināšu, varbūt Oskaram došu vārdu. Dod slavu Dievam! Halleluja, Tev tiešām slāvu un pateicību, kungs Jēzu, lai Tavs svētais gars ir tas, kas mūsos, kungs Tavs, piepild, kungs Tavs. Mēs tiešām pateicamies, Tavs, par šo krustu, kungs Jēzu, kur Tu esi mums dāvājis, kungs Tavs. Ka Tu, Tavs, esi nomiris, kungs Tavs, Tu esi atdevis, kungs Tavs, savu dzīvību par mums, kungs Tavs. Un ka mums neizprast Tavs to lielo, to ko Tu esi izdarījis, kungs Tavs, dodies mums sapratni, gudrību, kungs, Tēvs, lai Tu, Tēvs, varas ar mums izlieties, Jēzu. Halleluja, halleluja, Tēvs, svētī, kungs, Tēvs, svētī, kungs, Tēvs, es Tev pateicos, Tēvs, Tu esi tiešām augšām cēlies, un Tevī, Tēvs, ir šī dzīvība, kungs, Jēzu. Halleluja, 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 Dievs, svētī, kungs, Jēzus vārdā, kungs, amen, amen, amen. Halleluja, slavu Dievam. Cik brīnišķīgi būt Dieva namā, vai ne? Slavēt viņu un pateikties viņam, ko viņš ir aizgājis līdz šim krustam. Vai ne? Ir cits cilvēki, kas cits pakrīt, atkāpjās, un viņš neaiziet savu ceļu līdz galam. Man patīkās šī dziesma, kas skanēja šī pēdējā, kas bija tos vārdus, es tagad nepateikšu visus, bet kad bišķi paši augšām, jo Kristus ir miris, viņš ir dāvājis šo dzīvību, viņš ir nomiris pār mums. Mums jāsaprot to, ka Dievs mums ir iedevis šo dzīvību mums pašiem, ka mums ir jāiemācās ieraudzīt Kristu šo brīvību, šo dziedināšanu, ka ieraudzīt viņa šo spēku, viņš ir atstājis mums. Ka viņā pieder šī uzvara, ne? Un ka viņš ir nomirs par mums. Mēs brīžiem aizmirstam, kas tas Kristus, nu tas krusts to nozīme, kas tas ir priekš mans, personīgi, mana. Mēs brīžiem aizmirstam ar visiem darbiem, skrienot, ejot, darot kaut ko. Mēs brīžiem aizmirstam, ko Kristus ir izciets, lai mēs būtu brīvi, lai mēs būtu dziedināti, lai mēs būtu pārticīgi, lai mēs būtu, kā teikt, būtu šis prieks baudīt šo dzīvi, šo, ko Dievs ir radījis visapkārt mums. Un slavu Dievam, ka Dievs devu savu dēlu, man ir savu vienpiedzimušo dēlu, ka viņš devu priekš... Viņš gāja, viņš aiznes šo mērķi, ko Dievs viņam ielicis. Ne? Aiznes, lai caur viņu glābties mēs ik viens. Ne? Jo caur Kristu mums pieder šī glābšanās. Ne? Halleluja! Slavu Dievam! Un, ka Dievs ir, viņš ir brīnišķīgs, baigs svilinti no muguras, tās baterijas. Vai skarstams, pirmie, kas slavē arī, kad ir labi, ka Dievs ir. Ne? Paldies Dievam, ka mums ir šīs tās lietas, ka mums ir silts, tagad tā ir arī silts. Ne? Bet, ka Dievs dāvā, viņš dāvā žēlastībā. Un es šodien gribu dalīties ar vārdu, jo tā interesanti bija, kad mācītāji zvanīja, teica, ka ir jārunā, būs jārunā. Un es pārdomāju, ko Dieva vārds nozīmē man, vai ne, manā dzīvē, un ko šis krusts dāvā, vai ne? Viņš dod šo te sapratni, šo gudrību visās lietās. Un es gribu iesākt šo ar vārdu no Mateja 28. 28. 6. pantiņš.
Tur no otrā pantiņa var palasīt jau. Teiks, un redzi, no notika liela zemestrīce, jo tā kunga eņģelis nāca no debesīm un piegājis novēla akmeni no durvīm un sēdās tam virsū. Un viņa izskats bija kā zibens un viņa drēbes baltas kā sniegs. Bet sargi drebēja aiz bailēm un kļuva kā miruši. Bet eņģelis uzrunāja sievas sacīdams, nebīstieties, jo es zinu, ka jūs meklējat Jēzu krustā sisto. Viņš nav šeiten, jo viņš ir augšām cēlies. Kā viņš sacīs, nāciet šurp un raugājiet to vietu, kur viņš gulēja. Jo Jēzus teica saviem mācekļiem, kas ar viņu notiksies. Jēzus teica, un šīs sievas, kas gāja, viņa vienkārši gāja kā, uz šo vietu, vai ne? Un notikās, kad tas vārds, ko Jēzus runāja, tas arī piepildījās. Tas piepildījās, vai ne? Jo viņš piepildījās, viņš atnāca, un viņa ieraudzīja, ka šī vieta, kur viņš gulēja, tā ir tukša. Viņš ir augšām cēlies. Viņš ir augšām cēlies, un viņš ir devis mums, viņš cēlies augšām. Un pie tā vēl tālāk ir teikts, 1. Korintiešiem 15, mēs varam atvērt 1. Korintiešu 15, tā nodaļa. Tā, piektā nodaļa, bišķi pārķēr, tā piektā nodaļa, 7. 8. pāntiņš te teica. Viņš saka, izmēziet veco raugu, lai esat jauna mīkla, jūs taču esat neraudzēti, jo arī mūsu paskā jērs ir par mums upurēts, tas ir Kristus. Tad svinēsim šos svētkus ne ar veco raugu, ne ar ļaunumu, ne ar netiklības raugu, bet ar skaidrības un patiesības neraudzētām maizēm. Jo Kristus ir dāvājis mūsos šo dzīvību. Un viņš saka, lai mēs šo veco dabu atmetam, šo veco raugu, kas mūsos ir iekšē, jo Kristus ir nomirs par mums. Viņš ir cēlies augšā. Viņš mums ir atstājis mums šo te vārdu. Šo svēto garu, ne? Lai mūsos būtu šī dzīvība. Un viņš saka, lai mēs izmēžam šo veco raugu ārā. Un lai mēs svinām šo laiku, kas ir svēto, jo viņš ir cēlies augšā. Lai mēs to svinām, viņu piegodam, lai mēs atceramies to, ko Dievs ir darījis manā. Es personīgi saņēmu šajās, ka bija tās tajā dziesmā, es saņēmu to, es sapratu, ka Dievs man ir atradis, viņš man ir izglābis, viņš man ir darījis brīvu, es varu nākt viņu priekšā slavēt, ka es varu viņu priekšā priecāties, ka viņš man dāvāja šo te dzīvību. Ne? Tāds, kāds es biju kādreiz, nekad pats var nebūt bijis brīvs, to tikai Kristus ir izdarījis teļ mums. Ne? Viņš ir piekalis sev krustā, viņš aizgāja, viņš devis šo dzīvību mums. Un svētais gars gribas ar mums izlieties, lai mumsos būtu šis te spēks, ko Dievs ir teicis savu vārdu. Šāk izmēziet šo veco rau, iztīriet sevi iekšē. Iztīri un piekal pie krusta sevi pašu. Un ja mēs piecītam sevi pie krusta, tad mēs varam sekot viņam. Mēs atraismies, viss vecais, ka teikt ir, kā tas ir piecīst sevi pie krusta, ka tu lau sevi. Tu, nu, ir kaut kādas lietas, kas tev traucē, tu to saproti. Tu saproti, varbūt, varbūt tu tur dusmojies, vai tu tur aprunā brāli. Tu saproti, ka tas ir vecā daba. Un tev jāsaprot to, ka tev tas ir jālauž, tev jāsit krustā tas vecais, kas tev nāk līdz, jo Kristus ir cēlies augšā, viņš ir dāvājis šo brīnišķīgo dzīvi, ko viņš saka savā vārdā. Viņš ir devis tev dzīvību, viņš ir devis tev pārticim pārpilnību. Mums ir jāpiesīt krustā savu vecā daba, lai mūsos būtu šis te Dieva vārds, kas ienāk mūsu sirdīs. Un tāpēc Mateja, Marka evaņģēlija 9. nodaļa. Marka evaņģēlijas 9. nodaļa 9.10. pantiņš. Un Jēzus arī saka, nokāpjot no kalna,
Viņš tiem piekodina nevienam nesacīt, ko tie redzējuši, pirms cilvēks dēls nebūs augšām cēlies no miroņiem. Un tie to vārdu paturēja pie sevis pārunādams savā starpā, kas tas esot no miroņiem augšām celties. Kas tas esot? Un es arī to pārdomēju, kad es vārdu lasīju, es domāju, kā tas ir, ko Dievs runā ar to? Kas ir šis laiks, kam mēs, nu, šajā laikā, ko mēs pārdomājam sevī? Ir forši tā filma, ne, ko mēs, ko, nu, es viņas vienreiz redzējis, un es šīs te Krista ciešanas, un jā, tur ir tād, var teikt, tād sāpīgi visādi momenti ir, un kad, kā Krists ir, nu, ciets mūsu dēļ, viņš ir nomirs, ne? Viņš ir augšām cēlies. Un šis te Kristus ir, kad es vienreiz dzirdēju, ka šis katra kaut kāda lieta, šī brūce, ka tas ir kaut kā viņš to ir izciets. Ne? Ka mums ir tā brīvība no kaut kādām lietām. Un kas mums ir vajadzīgs ieņemt šo Kristus vārdu un saprast, ko tas Kristus vārds man saka manā dzīvē? Kas man ir jāsit krustā? Kas, no kā man ir jāatbrīvs, lai manā dzīvē kaut kas sakārta, kaut kas manā dzīvē notikties, kas man ir jālauž sevī personī. Jo mēs viegli pielīdzināt varu otram, skatīties uz citu, bet galvenais pirmām kārtām sevī, sakārto sevi, kas tevi jālauž? Kas tevi jāsalauž šajā laikā, ka Krists ceļās augšā? Kas ir jāizdara man pašam, lai es saņemtu no Dieva, lai manī būtu šis Dieva vārds spēcīgs un stiprs? Un, un kas ir šī augšām celšanās, tas ir virs zemes. Ne? Kas ir šī te staigāt uz zemes, kad Kristus ir mūsos ielicis. Ne? Un tajā brīdī, kad mēs to ieņemam šo Kristu savā sirdī, ne? Viņš vispirms pieskarās mūsu sirdiem. Jo mēs zinām, ka ik viens, ka Dievs spēks ir tas, kas mūs izvelk ārā no kaut kādām lietām. Ne? Un tas ir, es zinu, ka man, kad Dievs man pieskārās, kad es lietoju daudz alkoholu, kad es lietoju, es zinu, ka Jēzus man izvilk no turienes ārā no tiem dubļiem. Es zinu, ka kādreiz Andris Segliņš man aicināja uz draudzi, mēs toreiz aizbraucām, mēs aizmukām akā. Jo Dievs dod šos cilvēkus mums ceļā, kas mums kādreiz aicina, ne? Kad caur ko Dievs grib izlieties. Ne? Un tāpatās arī, Dievs, viņš grib mūs katram izvilkt ārā no kaut kādas varām, kur mēs sēžam, vai tas ir grēkā, kur mēs sēžam, kur mēs netiekam. Jo Kristus ir nomirs, par viņš grib mūs izvilkt no turienes ārā, no šīs vecās dabas, no Ēģipts. Ne? Jo tāpēc ir Kristus augšām cēlies, lai caur viņu mums atnāk šī brīvība. Ne? Lai caur viņu mēs piedzimstam šīs Dieva bērns. Ne? Lai caur viņu mēs esam jauns radījums. Ne? Jo to saka Dieva vārds. Ne? Jo viņā mēs esam jauns radījums. Un tā, ka mēs atzīstam šīs lietas savā sirdī, ka mēs atzīstam Dievu priekšā, un Dievs, jo Dievs ir mūsu glābējs. Un tā, ka mēs Dievu priekšā salūstam, tad Dievs atnāk, viņš veido tevim šīs, viņš pieskarās tev, viņš palīdz tev celties ārā no šiem dubļiem, celties ārā, kur mēs esam varbūt pakrituši, ne? Un Dievs ir tas, kas mums grib celt ārā. Vienīgais, vai mēs paši tam ļaujamies, ne? Vai mēs paši tam ļaujamies, mums jāsaprot ir to, ka arī, ka Kristus ir nomiris pie šī krusta, ne? Un to varam mēs izlasīt Galatiešiem otrā nodaļa. Galatiešiem otrā nodaļa. Ja 20. pantiņš. Un te ir teicis, līdz ar Kristu es esmu krustā sists, bet nu nedzīvoju es, bet manī dzīvo Kristus. Bet cik es tagad dzīvoju miesā, es dzīvoju ticībā uz Dievu dēlu, kas man ir mīlējis un nodevies par mani. Jums esot to, ka Kristus ir nomiris ne? Par mani, viņš ir devis šo te dzīvību, šo augšam, viņš uzcēlis augšam, viņš ir devis šo dzīvību, jo mēs nedzīvo viņai, jo Kristus dzīvo mūsos. Ne? Mēs esot tas, ka Kristus dzīvo mūsos, ka mūsos ir šis spēks, ka mēs esam atjaunoti caur šo Kristu, ne? Jo mēs esam atjaunoti caur Kristu, viņu brūcēs, ne? Kad teiks, viņu brūcēs, mēs, ka Dievs ir mūsu dziedin, un tā tālāk, ka Dievs caur viņu mēs atjaunojamies. Sekojot viņam, nesot šo krustu savā sirdī, ne? Tad Dievs arī atjauno mūsu sirds, viņš mūsu ceļ, viņš mūsu ved, viņš mūsu ieved savā žēlastību, viņš mūsu parāda un viņš mūsu atklājās, ne? Caur šo krustu. Jo līdz ar Kristu es esmu krustā sists,
bet nedzīvoju es, jo mēs nedzīvojam pēc savas dabas, jo Kristus ir mūsos. Mums jāceņšās, tā kā Edvards teica, ka mums jāceņšās sekot Kristumu. Nevis pēc cilvēkiem, nevis pēc kaut kādiem priekš evaņģēliskas, lai mums jāceņšās sekot Kristumu. Lai Kristus mūs piepildītu mūsu sirdis, lai Kristus mūs dāvātu šo brīvību, šo dziedināšanu. Mums jāceņšās sekot Kristumu, lai Kristus mūs izmainītu mūsu domāšanu, mūsu saprātu. Mums jāceņšās sekot viņam, jo viņā ir šie brīnumi, kas notiekas viņa vārdā. Un šī augšām celšanās, ko Kristus ir dāvājis, viņš mums atstājis, ir, ka viņš nomira, viņš mums dāvāja šo svēto garu valodu, šo svēto garu. Un tas ir tas, ko Kristus ir teicis savos rakstos, ka viņš celsies augšām, trešajā dienā viņš atstāja šo svēto garu. Un to saka Dieva vārds. Jo ir šī augšām celšanās pēc nāvas. Jo ir šī dzīve, ko viņš mums atstājis. Un viņš mums ikvien ir ietiepis šajā garā, ko Kristus mums dāvā. Un mums ir jāsaprot to, ka šī mūžīgā dzīvība, ko Jēzus Kristus viņš izdarīja, atstājis to, viņš ir Dievs mums ikvienam. Lai mūsos būtu šīs saprāt par šo Kristu, par mūžīgo dzīvību, ko viņš mums dāvā. Jo viņā ir šī pārpilnība mīlestība, kas grib izlieties pār mums. Tāpēc pirmā korintiešiem, es varam atvērt pirmā korintiešu. Un 50. pantiņš, 15. nodaļa, 50. Lai teiks, bet to es saku, brāļi, miesa un asnes nevar iemantot Dieva valstību, neic arī iznīcību var iemantot neiznīcību. Jo mēs nevaram iemantot ar miesu vienkārši šo ar Dievu valstību. Mēs varam iemantot šo valstību, ka mēs ieņemam šo Kristus savā dzīvē, mēs pieņemam šo kristības, šo svētā garu valodas, caur šo mēs iemantojam šo Kristu, šo spēku Dievu valstī. Ne Dievu valstī, jo Kristus ir cēlies augšām. Viņš atstāja šo garu, svēto garu mums kā zīmogu, par mums, par kristiešiem, ka viņš ir. Viņš ir šīs zemes, ka mūsos ir šī dzīvība, ka viņš ir dāvājis šo svēto garu, ka mums ir šīs Dieva vārds mūsu dzīvēs. Un ko es vēl gribēju padalīties, korintiešu vēl tās, Pēteru pirmā vēstule. Pirmā nodaļa un no trešā pantiņa. Un te teica, es slavēts, lai ir Dievs mūsu Kunga, Jēzus Kristus Tēvs, kas savā lielajā žēlestē mūs ir atdzemdinājis dzīvai cerībai ar Jēzus Kristus augšām celšanās no miroņiem. Neiznīcīgam, neaptraipītam un nevīstošam mantojam, kas ir uzglabāts debesīs jums. Tas ir uzglabāts mums ikvienam, ka jo Kristus ir dāvājis šo neizmērojamo šo žēlastību, šo mantojumu, ko viņš ir teicis savu vārdu, ka viņš trešām dienām celsies augšām, ka mums būs šī mūžīgā dzīvība. Un tas ir caur Kristus vārdu, ka viņš izdarīja pie šī krusta, viņš aizgāja tur, viņš aiznes sevi turien, caur viņu mums ir šī, kā teikt, glābšanās, šī mūžīgā dzīvība. Un kas tālāk piekt, kas Dieva spēkā tiekat pasargāti ticībā pestīšanai, kas ir sagatavota, lai atklātos pēdējā laikā. Tad jūs līksmosieties tagad, ja tas ir vajadzīgs, drusku noskumni dažādos pārbaudījumos. Lai jūsu pārbaudītā ticība, kas ir daudz vērtīgāk nekā iznīcīgais zelts un kas ugunīs tiek pārbaudīts, un izrādītos teicama un slavējama un godājama, kad Jēzus Kristus ir parādīsies. Viņu jūs mīlat, lai gan neesat to redzējuši. Uz viņu jūs ticat to tagad neredzēdami un priecāsities neizsakāmā un apskaidrotā priekā.
kad jūs sasniegsiet savu ticības galamērķi, ir dvēseļu pestīšana. Jo mums ir galvenais saprast to Kristus, ko mums dod. Aiziet līdz galam. Aiziet līdz galam, saņem šo dvēseļu pestīšanu savā dzīvē. Jo tāpēc Kristus ir pa mums nomirs, lai mēs ņemt šo krustu, sekot viņam, meklēt viņu, atrast un iet kopā, laus sevi. Neskatoties, ir kaut kādas grūtības, ir kaut kādas lietas, kas mūsu dzīvē. Varbūt tev kaut kas, es nezinu, vai tā paša kājas sāp, tā kā es dzirdēju kaut kādu, nu, viens sludinātais, kas runāja, tāpat arī par šo Jēkabu, ka tāpēc Dievs viņam salauž šo gūžu. Viņš arī kliboja, bet viņš ticēja, viņš gāja, viņš aizgāja, viņš ticēja Dievam, un viņš iemantoja šo Dievu, tos Dievu mantojas. Bet mums arī jātic, neskatoties, kas tu, tu tic, ka Dievs var tavā dzīvē darīt, viņš var darboties tavā dzīvē, viņš var pieskarties, un Dievs var dziedināt. Ne? Un viņš galvenais, ko viņš mums jāiziet savā sirdī, jāsakārt, ticēt šim gala mēķim, ko Kristus ir teicis, ka viņā ir šī mūžīgā dzīvība. Ne? Un tālāk teica no 13. pantiņa, tāpēc apjozuši savu prāta gurnus, modri būdami lieciet savu cerību pilnīgi uz to žēlastību, kas jums tiks pasniegta, kad Jēzus Kristus parādīsies. Kā paklausīgi bērni, neveidojiet savu dzīvi pēc kārībām, kurās jūs agrāk dzīvojat savā nezināšanā. Ne? Ka mums ir jāpavaidās savus iekšējos pats, mēs nevaram dzīvot vecā raugā vēl, jo projām staigāt ar to veco dabu. Dievs saka, izmēst, piesit krustā sev, lauz sev, lai šis krusts nav vienkārši tāpatās bez saturu. Ne? Lai šis krusts ir, kad Dievs redz, ka tu maini savu dzīvi, Dievs redz, ka tu lauz sev, lai Kristus var atnākt ar tevīm izlieties. Ja Kristus gribas ar mums strādāt. Bet sekodami svētajiem, kas jūs aicinājis to, bet arī paši svēti, visā dzīvošanā, jo ir rakstīts, es, jo ir rakstīts, esiet svēti, jo es esmu svēts. Un kad jūs to piesaucat kā tēvu, kas cilvēku vaigu neuzlokodam spriež tiesu pēc katra darba, tad pavadāt bība savu svešniecības laiku. Jo mums jāpavad bība šis laiks uz šīs zemes. Es tā to saprotu, ka mums jāpavad šis laiks Dieva priekšā bība. Kā te bībelē teikt, šis laiks ir, nu, kā teikt, nu, svešniecības laiks, kamēr mēs neesam pie Dieva valstība. Mēs teikam, mēs esam tikai, kā saka, Dieva viņa pārvalnieku uz šīs zemes. Mēs esam viņa pārvalnieku. Bet Dievs, ko liek mūsu rokā, mēs var domājam, ka mēs to sataupīsim, mēs to sakrāsim. Tas ir tikai laiks, kamēr mēs esam uz šīs zemes, tas mums būs. Ne? Bet Dievs ir kaut ko citu gatavo. Un šis krusts ir, ko Jēzus ir nomiris par mums. Ne? Ar šo krustu mums ir šī dzīvība. Caur Kristu arī mēs ejam un iemantojam šo divu valstību, ko Dievs ir teicis. Ne? Teica 18. Tā, jūs zināt, ka esat ne ar iznīcīgām lietām, sudrabu vai zeltu atpirkti no savas aplamās dzīves, vai mantotas no tēma, bet ar Kristus šī bezvainīgā un nevainīgā jēra dārgajam asenī. Jo Kristus ir atpircis savu bezvainīgu savu asenī. Viņš mums ir atpircis no vecās dabas, viņš mums ir dāvājis pie šī krusta šo dzīvību. Viņš ir dāvājis šo dzīvību. Un tad, kad Edvards te slavēja, dziedāja, es nezinu, kaut ko saitais gars pieskārās, kad es kaut kā iekšēji, nu, brīžiem tu eji pa savu dzīvi, un tad domā, ka tur, nu, tu arī brīžiem, nu, tu piemirsi šo krustu nozīmi vispār. Tu piemirsi to, ko Kristus ir tevi nomirs. Ka viņš ir tas, kas dāvāja manu dzīvi, manu brīvību, manu personīgi. Un kad te teiks arī šie vārdām, ka viņš teica, ka mēs staigām uz šīs zemes, lai mēs nesitam krustu katru dienu viņu krustā. Ka mēs nesitam Jēzu katru dienu krustā. Un ka mēs viņam nedarām pāras ar savu, kaut kādu ar savu aizvainojumu, ar kaut kādām lietām, ka mēs nesāpinam Kristu mūsu dzīvē. Un Dievs saka, atier savu svirdi, jo viņš ir bezvainīgā un nevainojama jēra dargam asinī. Mūs ir atpircis no visa tā, kas mūs lauž, kas mūs spiež. Ne? Viņš ir to atpircis. Viņš ir dāvājis šo dzīvību, šo pārpilnību mūsu sirdīs. Ne? Viņš ir nomirs par mums tik vieniem, lai mēs viņā, tā kā teikt, viņa vārdā gozēties, priecāties un baudīt, ko Kristus ir mums ir Devs. Viņš ir atstājis šo svēto garu, lai mēs caur viņu redzam, kā Dievs darbojās. Un es varu pateikt paldies Dievam par savu dzīvi, ka Dievs mani pieskāris, es ticu, ka Dievs viņš ir paņēmis nos manā dzīvē visu tās lietas, jo kā viņš var paņemt to nos, kad es nesu viņu vārdu savā sirdī, nesu šo krustu.
Un tad Dievs, viņš ņem man lauž, viņš katru reizi man lauž, katru dienu viņš man lauž kaut kādās lietās, un, ne, lai es atbrīvotu sirdi Dievam, Kristum manā dzīvē. Un slavu Dievam, ka es pateicos Dievam to, un es tad atrast, jums novēl atrast šo Kristu, šo upuri, caur kuru mums ir šī pestīšana. Caur kuru mums ir pestīšana, caur kuru mums ir šī glābšana. Jo caur viņu dārgajām asinīm, šim jēr asinīm, ka viņš ir aizgājis pie šī krusta. Viņš ir nomirs par mums un dāvājis šo te pestīšanu. Jo caur viņu brūcēm mēs esam dziedināti. Caur viņu brūcēm Dievs mums dod gudrību, viņš mūs salauž. Viss to, kas nav no šo veco raugu, šo salauž, ne? Kas sēž mūsos. Viņš dāvāja šo mužīgo dzīvību mums ikvienam. Lai es atrodu, ieņem šo Kristu savā dzīvē, lai tavā dzīvē ir šis Dievs, lai viņš piepilda tavu dzīvi ar šo vareno lielo spēku, ka viņš ir teicis savu vārdu, ka jo eit un sludināt šo evaņģēliju. Šis evaņģēlijs mūsos darboties, mums ir kaut kas jāsalauž sevī. Mums ir jāsalauž sev, jāpārvar, lai sekot viņam. Un, kad mēs sekojam viņam, mēs iemantojam šos Dieva apsolījumus. Viņš ir teicis, ka mēs esam šie mantinieki. Mēs esam šie mantinieki, mēs esam viņa bērni. Tāpēc tic, ka tu esi Dieva mantinieks, ka to, ko tu lūgs, Dievs tev dos. Viņš atnāks savu dzīvi. Viņš, tā, kad tu zemosies pie šī krūsa priekšā, tā, kad būs šis svētais vakarēdienis, kad mēs lauzīs šo svētu vakarēdienu, viņš atnāks, viņš pieskarsies tev, un nu sabruks kaut kādas lietas, no kā tu var pats nevar būt brīvs. Atnāks dziedināšana tavai sirdī, ja tu atnāks vēl kaut kādas lietas, ja mēs laužam savu dzīvi savā Kristus priekšā. Un kā tas ir laust? Un mums bija kuldīgā arī bija tāds sadraudzības tikšanās ar mācītājiem, draudzes, un tur daudz dažādi nu, cilvēki sanākuši, tur bija baptisti, bija tur nu, pārējās vasaras svēki, un tur kas Dievi Luči, un tur arī nu, daudz dažādi nu, mācītāji bija tur sanākuši, un katram savs, nu tā kā varētu būt savs uzskats, vēl kaut kādas lietas, bet tomēr beigās, kad tāds pats baptists, viņš pieliec kājas, es arī piedzīvoju svētā gara savā dzīvē. Un kādreiz viņš teica, atvainojos, tā, kad es, nu, kādreiz bija teicis, svētais gars nav, viņš teica, atvainojos to, ka es kādreiz teicu, ka tāds nav, tu svētais gars nav, vai ne? Viņš saka, viņš saprot, tad viņi arī saprot to, ka svētais gars ir, vai ne? Savu, kur to, un viņš tur liecināja savu liecību, teica, ka viņš arī piedzīvoja, ka viņš bija lūdzis Dievu svētām garam, viņš spēlējies, un nezinu, kā tas cilvēks varēja būt pēc tās lūkšanas, jo svētais gars ir, vai ne? Un svētais gars runā uz cilvēkiem, vai ne? Un tāpēc ir šī vienotība, atnāk šis spēks, vai ne? Tā, ka mēs nākam Dievu priekšā, sabrūk kaut kāds, ot šīs robežas, šie vecie raugi, savu kaut kādu uzskatu, savu kaut kāda tā, lieka, tas sabrūk Dievu priekšā, vai ne? Un, kad Dievs grib, ja mēs nākam viņa priekšā, mēs zemojamies, vai ne? Ka mēs laužam sevi, ka mēs gribam būt brīvi un svētoties, vai ne, Dievu priekšā. Jo Dievam patīk tā, ka mēs laužam savu sirdi, vai ne? Ka mēs laužam viņu priekšā. Nevis cilvēku priekšā mēs varam tur, it kā varam tur kā teikt, notēlot, izlīkties, bet galvenais Dieva priekšā mums ir jālauž, ne? Sirdi jālauž savus šis es, ne? Jāsalauž Dieva priekšā, un Dievs atnāks uz tavu sirdi, ne? Un es nekā es sākumā, kad es nācu pie Dieva, bija daudz jāsalauž sevī pirmām kārtām, viss tā neticība, viss tas, kas uzskats, kas nāk no šīs pasaules, ne? Pirmkārt, tas ir jāsalauž sevi. Kad, kur tad tāds Dievs, ne? Dabūtās tā, ka cilvēki nāk, viņi tev aicina un saka kaut ko, ne? Klausies, nu, ko tu tur tici Dievam, ne? Un ko tu ej uz baznīcu, ne? Tu esi tāds muļķis un te esi šitāds un tāds, ne? Un ko tik cilvēki nesaka, es nekā man tā teica. Kad es sāku nākt pie Dievu, man tā padās bija draugi apkārt, kas visu laiku to man teica. Ne? Tu esi tāds, ko tu tur reiz, tu pataisīs plika. Es tāpat biju pliks, man nekā nebija tad. Es strādāju gatarī, man bija skaidrs kaut kāds, man kaut kā, kas bija varat mājās pielīpaši bikas, man nekā nebija tajā laikā. Es biju tāpatās plikas žurka, nekā manā dzīvē nebija. Un teica, tu tur pataisīs tev tur to un to, tev tur paņems. Man tāpat nekā nebija ko ņem. Bet ko es ieraudzīju, ka es nācu pie Kristus un es lauzu sevi. Es lauzu vispirms iekšām sevi un es, tā kā vecie draugi man tur nāca un dāvāja, tāpēc alkoholu un tā man piedāvīja pa veltu varēja dzert tajā. Tu ir tā, ka braucu šurpām, ko tu tur ies uz baznīcu un bija arī uzbraukuši kaut kādā augšā. Bija, mums bija draudzes, gāja draudzē Upīšu kalnā, un arī viņi zina, ka uzbrauc augšā, un es teicu, brauc augšā, un gribēja kaut kādu naudu, jo manas laiku kaut kā tā nauda pilnīgi turējās, un tad viņi brauc, gribēja, es teicu, uzbrauc, tad viņi teica, ko tu tur iesi, vai braucam tur bija kaut kāds motokrosses, un laižam tik uz turienu, ne? Bet ko tu savā dzīvē pieņem šo lēmumu? Mums jāsalauž sevi, patīk, nē, es tomēr sekošu Kristum. Es mainīšu savu dzīvi, es tomēr iešu tev Kristu pakaļ. Un tagad es atteicās no tām lietām, un tagad es sāku redzēt, ka
Kad Dievs sāk veidot manā dzīvē, viņš sāk dot gudrību, sāk saprast man nāks, nu, ka es sāku saprast, kas tad ir šis Kristus manī, ka viņš dāvā šo dzīvību, viņš dāvā šo brīvību, viņš dod šo gudrību visās lietās. Un to, ja Kristus saka savā vārdā, jo šis krusts, ko es nozīmē tas, es to saprotu tā, ka Kristus ir nomirs par mums, viņš mums dāvā šo dzīvību, šo izdošanu, šo gudrību un tā tālāk. Ne? Un to dod Kristus. Kristus iedod mums šīs uzvaras, ne? Šīs uzvaras, viņš mums iedod. Un es esmu piedzīvojis Dievu skolē, es esmu, kas interesē, kādreiz stāstīju, mēs braucām uz Rīgu, kā es piedzīvoju Dievu mīlestību savā dzīvē, kad es, nu kādi, kas bija pasaulē, es nemācījos, man neizdevās mācīties, man nepadevās vienkārši mācīties, un man nepatikās mācīties, un tā tālāk. Un tā, kad es sāku iet baznīcā, Dievs vārds mācu. Visu, ko tu lūgsi Dievu, viņš tev dos gudrību. Un es arī darīju Dievu priekšā. Es sāku mācīties, sāku sev laust kopas gāju, mācīties 9. Klasē. Un es mācījos, un es gāju gan tehnikumā sestdienās. Un Dievs devu šo gudrību, viņš devu šo izdošanos. Tas ir caur šo Dievu vārdu, šo krustu. Jo Dievu vārds, ko viņš saka, viņš ir nomirs par mums. Viņš ir dāvājis šo gudrību, šo dziedināšanu. Ir daudz dažādas lietas, ko viņš dāvā. Var tajā laikā man bija vajadzīgs tas, jo katrā laikā mēs ejam cauri kaut kādām lietām. Jo Kristus grib mūs ievest iekšā savā, kā teikt, šajā zaļainies ganībās. Ne? Jo Dievs grib mūs dot, jo viņš par to ir, kā teikt, nomirs pār mums, lai mēs viņu vārdā, kā teikt, nu, gozējamies, viņu vārdā mēs ejam, nesam šo Kristus, kā teikt, vēsti katram ikvienam. Katram vienam mēs nešam kaut šo krustu. Ne? Un šis krusts ir tas, ka mēs viņu sludinām. Un to Dievs, kā Edvards jau teica, viņš teica, lai mēs ejam un sludinām šo evaņģēliju pa šo zemi. Lai mēs ejam un sludinām un piepildām. Ne? Un kā tas ir, ka mēs varam vienkārši liecināt cilvēkiem to, ko Dievs ir darījis katru mūsu dzīvēs. Ne? Šo krustu, ka viņš ir ielicis mūsos, ka mums jāsalauž sev, un mums jānes šis Kristus veids citiem cilvēkiem. Ne? Un Kristus ir teicis, māciet, sludiniet šo evaņģēliju. Un caur mums notiksies caur viņu vārdu, ka viņš ir teicis, ka pieskarsies viņu miesai, viņu asinīm, tas taps dziedināts. Tu tam tici? Vai tāpēc tiem vārdiem, ko Edvards, ko dziedāja tajā dziesmā, ka Kristus ir nomirs pār mums? Jo tu tici tam vārdam, ne? Ka viņš ir tas, kas tev darīja šo brīvu no visām lietām. Mums tikai jāsalauž sevi, iekšā sevi tajās lietās, lai, kā teikt, nu, ka ja nāk virsū kaut kāds šie kārdināji, vai nāk virsū vēl kaut kādu piedāvājumu, neko piedāvā kaut kādas lietas, ne, jāsalauž sevi, jāsaka, Dievs, es gribu sekot Tev, es nesīšu Tavu krustu, es nesīšu Tavu krustu, neskatoties, tas ir labs kaut kāds piedāvājums, kas vēl nāk, kad es saku, es nesīšu Kristu Tavu gaismu, ne, un tas galvenais nest viņu vārdu sevī, ieliec sevi, tic, ka tas Dieva vārds tevi darbosies. Tic, ka viņš tavā vietā, ka viņš darbosies, ne? Ka viņš ir nomirs par mums ikvienu. Tāpēc esiet svētīti, lai Dievs svētī. Halleluja, lai Dievs mums svētī. Amen. Kristus ir augšām cēlies. Patiešām viņš ir augšām cēlies. Viņš patiešām tavā dzīvē ir augšām cēlies, ko? A? Es solīju, ka šodien nerunāšu, bet man Dievs sašurīt teies, Ines, tu esi augšām cēlusies šodien. Kristus ir augšām cēlies, reizē tevi, un es gribu teikt, ka šodien, šodien Dievs jautā tev, Kristus šodien jautā, vai tu mīli mani? Tieši to, ko Edvards runāja, bet zini, kas tur beigās ir teikts, ko viņš nepateica vēl. Tur ir teikts, Pēterim, ja es atbildēju, gani manas avis. Vai tu mīli mani? Kristus tev šodien no šī krusta jautā, tu mīli mani? Tu mīli mani? Jā, kungs, jā, jā. Kā tu mīli? Nu, es gaidu no tevis visko. Es ticu tev, es uzticos. Tas ir labi. Bet viņš jautā, tu mīli mani patiešām? Ja tu mīli mani patiešām, tad novērtē to, ko es tev devu, un es tev devu darītāju garu. Tā pašā nodaļā, ko tu pieminēji, piespējas nodaļas tajā, nu, pirmā konitiešiem, tur bija teikt, pirmais Ādams, tā bija dzīva dvēsela, bet pēdējais Ādams ir dzīves darītāja gars. Tas ir dzīves darītāja gars. Viņš grib darīt. Kristus ir atstājis šeit uz šīs zemes priekš mums,
Svēto garu, un tas ir augšām celšanās spēks. Tas ir tas, kas tev piecels, tad, kad tu aiztaisīsi pēdējo savus acis, kad tu izpūtīsi savu pēdējo elpu. Viņš ir darītāji gars, viņš jau tagad šeit uz šīs zemes grib strādāt, darboties, viņš grib tev dziedināt, viņš visu, ko grib darīt. Bet pirmām kārtām tas viss tev ir dots, lai tu ganītu kādu. Ne tikai sevi, bet tu viņš ir gani mana savis. Kungs tev šodien jautā, atkal un atkal, vai es esmu tavs kungs? Es esmu tavs kungs. Ja viņš ir tavs kungs, tad ir viena lieta. Viņš ir tāds kungs, kas grib, lai tu pret viņu izturies kā pret kungu, tātad pret tādu, kas ir tava autoritāte, augstākā autoritāte. Un kuram tu paklausi bez iebildumu? Bet nevis tāpēc, ka tev sodīs. Nevis tāpēc, ka tev būs slikti pēc tam. Nevis tāpēc, ka tev baili no kaut kāda soda. Nevis tāpēc, ka kaut kāds cits likums tevi strādā. Viņš saka, mīlestības likums. Mīlestības likums pats liek paklausīt. Mīlestības likums paceļ otru augstāk. Viņš saka, es esmu tavs mīlestības kungs. Es esmu, tad gani mani savis. Arī tu pats esi viņavs. Protams, pirmām kārtām, nu, mēs sevi tādā veidā gani, mēs paši sevi uzskatām. Tad, kad tu paklausīsi, tev nāksies jālaust sevi. Kāpēc? Tāpēc, ka mums nepatīk priekš citiem kaut ko darīt. Tur nāksies, bet tad, kad tu lauzīsi kaut kādas lietas, un tu teiksi, jā, varētu iet tur un priekš sevs un kaut ko, bet Kristus garš, šis darītāji garš tev aicina, nē, ej, un lūdz, pavadz stundu lūkšanā par kaut kādu tur slimu cilvēku, ko tu knapi pazīsti. Bet tu varētu atpūsties, tev piedāvā varbūt vispār, nu nezinu, kā Ventspilē, akvaparka pavelti. Aizjūs pāris, tu nav būs akvaparku. Tu šeši tik nogurs, tev teiks, viens cits gars. Padzīvo sev. Bet Kristus saka, tu mīli mani. Tu mīli mani. Un trīs reizes viņš atbildēja, gani manu savis. Ko nozīmē ganīt? Kā mēs kļuvām par avīm viņam? Kāds par mums lūdza? Kāds mums pienāca klāt? Kāds mums sūtīja ziņu? Kāds kaut ko domāja par mums? Pirmām kārtām kādam pēkšņi kļuva mūsu žēli, jo citādi vispār Dievs nevar strādāt savu cilvēkiem. Pa priekšu tev ir jābūt sirdī, kam ir žēl par kādu. Nevis tikai par sevi, bet par kādu tev ir žēl. Un tad svētais gars, šis darītāji gars, kas atsāc uz šīs zemes, viņš sāk darīt. Jo tēvs ir sūtījis šo savu vienpiedzimušo dēlu, ne tikai dēļ tevis, bet dēļ visiem. Viņš nevar aizsniegt citādāk mūs šeit. Kāpēc? Caur cilvēkiem tikai. Kāpēc? Tāpēc, kad šeit uz zemes valda velns, principā. Šis ir velna gars, kas šeit valda. Dieva gars šeit valda tikai un vienīgi caur saviem sūtņiem. Caur saviem sūtņiem. Tikai caur tiem, kas mīlestības likumā paši labprātīgi iet un dara to, ko viņš prasa. Tikai tā. Un tā debes valstī vispār var atnākt uz zemi. Kādā veidā? Tāpēc, ka būs arvien vairāk šo cilvēku, kuri nepakļausies šīs pasaules tumsai, kuri nepakļausies aizvainojumam, kuri neļausies palikt tajā ilgi, kuri nesīs piedošanu no šīs zemes. Ja? Un piedošana ir gaisma vispār. Jo mums gadās visu laiku vienotru sasīst, sadzelt, aizvainot. Pat reizēm, kad tu pat to nesaproti, tu nezini, kā tu to esi izdarījis. Un tā šis rūgtums, šīs te, kas ir rūgtums, kas ir šī rūkšana, ko Eduards šodien teica par raugu. Kas ir raugs, tie burbuļi, gaisa burbuļi, puf, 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 puf. Tas burbuls tāds vien lielāks pats paliek, ka ir pārspēks, nekā tur nav. Nekā tur nav. Tu esi debesīs un kaut kādi tādi rūkšanas, kaut kādi aizvainojumi pūšļi, burbuļi, tev būs laupējuši tavu dzīvību mūžīgo. Kāpēc? Kāpēc? Nožēlo šeit uz šīs zemes, pārspriež šos burbuļus. Nepaliec tajā niknumā. Nepaliec, tā ir tumsa. Tā nav, tas nav. Tu neesi tam domāts. Tu esi dzīves darītāji gars.
Un šis te status tev neļaus aizmigt uz visiem laikiem. Šis te status tev liks celties augšā, tagad momentā te atombomba nokrīt un mēs visi ejam bojā. Mēs visi atmošamies. Kāpēc? Mēs esam darītāji gari. Kristus nāks pēc draudzes. Tā ir vēl viena lieta svarīga. Tev jāpaliek par šo darītāju garu, tev jādomā par šīm avīm, bet tavis ved uz ganāmpulku. Un ganāmpulks ir draudze. Un Kristus ir gans. Šis labais gans, caur kuru tev netrūks nenieka. Pat ja tu būsi iegājušai tumšajā ielajā, bet viņš būs ar tevi. Viņš būs ar tevi. Un tu izies ārā, jo tev patīk viņa gana vēsta. Viņš grib tev šodien iepriecināt, nevis sabaidīt. Saka, es gribu ar tevi, es esmu tevī, līksmojies. Tu sapat, atrodi mani sevī, tu esi aizmirs, ka es esmu tevī. Es tevi jūdīšu priekā, tu būsi priecīgs, ka tu sevi uzvarēsi. Tu būsi priecīgs, ka tavu dzīve mainās. Nedaudz piespiedies, atrodi mani sevī šodien. Atceries, ka es esmu miris krustā. Ja kas atcerās to mūsu grāmatu, vai ne pirmo, kur iet runa par to, kā šie cilvēki izmira, tāpēc kurnēja, kas kurnēšana? Burbuļi. Un čūskas atnāca viņa dzīve. Visa tā nobeda bija pilna čūskām, un cilvēks koda, visās malās koda cilvēks, viņi mira. Vienīgais, kas viņus varēja glābt, bija piedošana. Mūsu to izdarīja, mūsu piedeva viņiem to visu. Dievu priekšu viņš lūdza par viņiem, lai Dievs neiznīca, lai Dievs aptur to, kā apturēt. Jā, vienīgais, ka var apturēt, pie krusta pacelt kalnā vara čūsku. Tas ir Kristus simbols. Un kurš skatījās uz šo čūsku, tas tāpat dziedināts. Neaizmirst, ka tev ir Kristus. Un tad, kad tev ir slikti, skaties uz šo čūsku. Tā bija vara čūska, tā bija čūska, kas aprietās citas čūskas. Kristus ir nomiris, lai visus lāstus, visas čūskas būtu nolādēts. Lai visi šī tumsas dēmoni, lai tie nespētu mūsu dzīvi vadīt. Ar viņi baida mūsu spiež pie zemes, bet paskaties uz Kristu. Viņš ir uzvarējis. Un šis uzvarētāja gars ir tevī un manī. Bet tas ir gars, kurš ir spējīgs piedot. Tas ir gars, kurš ir spējīgs augšā krustā mirstot ar šausmīgām sāpēm, ar nenormālām sāpēm. Kurš ir spējīgs pateikt, Tēvs piedod viņiem, ja viņi nezin, ko viņi dara. Tas ir tāds varens milstības spēks. Tas nav viegli. Reizēm mēs savā dzīvē sakam, nu cik var piedot? A cik reiži Dievs tevi piedevs? Un tas ir šīs dienas līksmības iemesls. Man ir piedots. Man ir piedots. Un man ir dzīvība. Pat ja es eju un mirstu, es varu droši iet par šo dzīvi. Kāpēc? Man šis svešatnības laiks vienkārši jāiziet, pareizi jāiziet. Un man šajā laikā jau ir jāmaina savu būtību. Jo tur augšā debesīs, tur viss ir bez, tur nebūs sāpju. Tur nedarīs neviens otram sāpes. Un tad, kad mēs mājās viens, mums ir reizes, kad mēs viens ar otru strīdamies un izsēšu to, ja tu esi tuvāk kopā, pārdomā to. Tev gadās, mēs tam pārdomā. Vai tas ir tā vērts? Vai tas dumpis viss ir tā vērts? Lai zaudētu debesu valstību. Nedomā par to otru, vai viņš tiks debesu valstībā. Domā par sevi. Kāpēc? Katrs par sevi atbildēs. Dievs ir taisnas tiesnes. Bet fakts ir tāds, tur iekšā netiek ar dusmām, aizvainojumiem, greizsirdībām, purpināšanu, meliem. Kristus saka, paskaties uz mani. Es visu tavs grēks varu darīt baltāks par sniegu. Es jau esmu izdarījis. Tici man, seko man, paņem savu krustu. Tev nav jāņem Kristus krustu, tu to nevar iznest. Paņem savas dzīves krustu. Un ej, man pakaļ. Un kad tu iesi pakaļ viņam ar savu dzīves krustu, tu kalpos viņam. Un tev nebūs jāmirst krustā, jo viņš jau to ir izdarījis. Bet tas krusts ir jāpaņem. Un viņam jāseko.
Ja tu gribēsi sekot viņam, tev viss būs jānoliek nost, viņš būs pirmais tavā dzīvē. Jo nevar savādāk sekot viņam. Nevar, viņš tā pats teica. Bet viņš šodien grib tevi ielīgsmot. Es esmu viss izdarījis. Lai mūsu kopīgais ceļojums būtu brīnišķīgs. Lai mūsu kopīgā iešana par šo debesu ceļu būtu brīnišķīgi, jo mēs jau lēnām ejam uz debesīm. Mēs varam iet uz leju un varam iet uz augšu. Un Kristus saka, ejam uz augšu. Gani mana savis. Atrod kādu. Bet viņš arī nevis vienkārši tā jāatrod. Viņš liks tavā sirdī šo cilvēku. Tu nevar vienkārši tā patika liet un sekot. Ja tu sekos viņam, tad šis darītāji gars tev pievedīs klāt pie tā cilvēka, par kuru tev ir jālūdz, jāizpiezvana, jārunā ar viņu. Viņš pat tev dos vārdu. Kāpēc? Tev sāksies intīmas attiecības ar savu kungu, ar šo mīlestības kungu, ar šo glābēju, un tu kļūsi par glābēju. Viss būs kopā. Bez viņa nevar to izdarīt. Tā būs interesanta dzīve, līgsma, jautra, jauka. Viņš ir dzīvs. Viņš ir dzīvs, un par viņu nevajag teikt, viņš bija. Viņš ir. Viņš ir. Tas kungs ir manī. Viņš ir darītāja gars. Viņš dara manu dzīvi citādāk un citas dzīves. Caur mani. Amen. Mēs esam laimīgākie cilvēki, tu saproti? Mēs esam laimīgākie cilvēki. Mēs esam laimīgākie cilvēki, jo mums nav jābaidās ik dienas no nāves. Zini, kad ir jābaidās ļoti no nāves. Dzīvosim, jo rītdien nekā nav, kā tur bija teikts, pašam uzdā, ēdīsim un dzersim, jo rīt nekā vairs nav. Bet mums tikai sāksies, viss vēl saproti? Mums tikai sāksies. Tas, ko Edvards teica, mūžība, bet tu saproti, ja tas ir garš un plats un dziļš un augsts. Mūžība. Un Kristus saka, par to priecājies. Tur būs tik daudz laba un skaista vēl. Par to priecājies, ka tu neesi kā zāli, ko nopļāv un izmet laukā. Tu neesi tāds. Tu esi īpašs. Tu esi īpašs un tāpēc tā ir tā lielā diena. Tur viss notika tajā lielajā dienā. Mainījās pilnīgi status visiem tiem, kas tic un kas atzīst viņu par kungu un kas seko viņam. Amen. Un visi sekotāji saka, amen, es priecājos, saka, es priecājos, pasagādām, es esmu priecājos, ka tu man esi blakus, es esmu priecājos, ka Dievs man tevi ir devis, es priecājos, jo bez Dieva es tevi nekad nepazītu, mēs nebūtu šodien šeit kopā, viņš mums ir devis šo nāmu, viņš visu mums ko devis ir, viņš tas ir, mēs esam kopā tikai tāpēc, ka viņš, tev ir ģimene tāpēc, ka viņš, tu esi atbalsts uz šeit, tāpēc, ka viņš, tu aicināji, tu klausījies šorīt, tu paklausīji tam aucinājumam. Un tu esi šeit. Tu varēji būt muzejā un sisties ar olām. Vai stāvēt rindā pie kaut kāda zilnieka. Ar mūku cepuru galvā. Da pastāstīt, kā tur šausmas lietas priekšā. Es tev šodien stāstu lietas, kas tavā dzīvē būs priekšā. Tu dzīvos, pat ja tu mirsi. Tu dzīvos, un tā ir līksmīgākā, līksmākā vispār ziņa uz šīs pasaules. Mēs dzīvojam. Un dzīvosim. Un tas nekad nebeigsies. Amen. Un par to jau ir viss samaksāts. Tu neesi tik labs. Nē, es esmu pietiekoši labs. Es esmu labs. Tāpēc es kungs ir labs. Un viņš ir mans kungs, un es viņam sekoju. Amen. Viņš man dziedien, viņš man paglā, viņš man sargā. Kāpēc? Tāpēc, ka es viņam sekoju. Tāpēc, ka es iešu kādu un glābšu. Tāpēc, ka es par kādu domāju vēl. Un ir kāds, kas atnāks pie manis. Tu esi viens pats, tu dzīvo, te neesi neatnāks. Tu viens pats nomies, nekas tev nepalīdzēs. Tev nebūs ko ēst, ko tu darīsi. Svētais Gars saka, neklanies citu cilvēku priekšā. Es tev atsūtīšu cilvēku. Es atsūtīšu tev. Lūdzu un tic mani, skaties uz manu krustu. Un domā, kāpēc es miru? Un ko es tev atnesu? Viņš nav bēdīgs, viņš ir priecīgs. Slāvu Dievu. Viņš sēž pie tēva. Viņš priecājas par mums. Un žibla, mēs esam līksmi katru dienu. Bet mūsu dzīve atnāk un saka, nepriecājies tik daudz nemaz. Tu nezinu, vai tu rīt piecelsies. Piecelšos, pasaka. Gan ne rīt, tad trešā diena noteikti. Amen! Amen! Slāvu Dievu. Dod slāvu savam kungam. Saka, aleluja, es dzīvošu un iedomājies, ka tu stāvēsi starp eņģeļiem. Tur viss būs tik spošs.
gaišs. Tur viss dziedās. Tāpēc mācies dziedāt šeit jau. Un bieži dziedā aleluja, nebaidies. Citādi tev tur būs, zini, kā tu būs jāsāk klepot, ka vārdu aleluja dziedās, nebūs pieredz šeit. Tur visu laiku to darīs. Tas tā būs tagad tāda, tā vispār debesu valstība vajadzētu būt tā kā parolei. Jēzus un aleluja. Bet tu gribi tikt iekšā? Amen. Debesīs, tu gribi tikt iekšā, tu klauvēsi? Tu gribi tikt iekšā? Amen. Tu esi Jēzus sekotājs? Amen. Jā, jāsaka. Lai notiek, tad vēl tik jānotiek. Ir. Amen, tas ir, lai notiek. Tev jāzina šo vārdu nozīmes. Halleluja. Es došu tālāk mūsu puišiem. Slavu Dievam, ka viņi kalpo, vai ne? Halleluja. Kristus ir augšām cēlies. Patiesi augšām cēlies. Es vienkārši te lasīju vēl tad Jāņa evaņģēlijas. Nu, tur ir interesants tāds moments ir nopietna diena šodien, svētka diena. Un tad, kad mēs runājam par kapu, nu, vispār par evaņģēliem, Jāņa evaņģēlijas, bieži vien saka, nu, ja māciklis Jānis, tas māciklis, kur Jēzus mīlēja. Un tad vēl tādi, nu, tā teikt, lai jautrāk šodien, višķiņ arī jūs labas lietas pārdomājat, bet neaizmirstiet, ja? Bet šeit ir tātad šis stāsts, mēs zinām, ka Pēters un Jānis arī filmās ir tas, ka viņi skrien uz kapu, vai ne? Un šeit tātad augšām celšanās, tas ir Jāņa evaņģēlijas 20. Nodaļa, 4. Pants. Tā, neātrāk bišķiņ sāksim. Nu labi, sāksim no 1. nedēļas dienā, agri no rīta, kad vēl bija tums, Marija Magdalena nāk pie kapa un redz akmeni no kapa noveltu. Tad viņa skrieš uz dodas pie Sībaņa Pēteru un otad mācekļa, ko Jēzus mīlēja, un saka tiem, viņi to kungu no kapa paņēmuši, un mēs nezinām, kur viņi to nolikuši. Un tad Pēteris un tas otrs māceklis devās turp un nāca pie kapa, bet abi divi skrēja. Un otrs māceklis skrēja ātrāk par Pēteri, un pirmais nonāca pie kapa. Nav kaut kas pazīstams, ne? Kam bērni ir, ja? Kad, nu, mēs ap divi skrējam, bet es skrēju ātrāk, un es pirmais tur nonācu. Un, nu, jā, tas tāds. Un viņš noliec, tātad pirmais nonāca pie kapa, viņš noliecās un redzēja autus tur noliktus un pats neiegāja. Pēc tam viņam sekodams nāk arī Sīmans Pēters, viņš iet kapā un redz autus nolikts un sviedrautu, ar ko viņa galva bija apsekta nevis pie pārējiem autiem noliktu, bet atsevišķi satītu savā vietā. Tad arī otrs māceklis iegāja, kas pirmais pie kapa bija nācis, redzēja un ticēja. Svarīgi, kurš noticēja, amēn. Viņš sākumā, viņš nonāca pirmais, bet pēc tam viņš arī redzēja un ticēja. Bet par ko mums gribēja tad runāt un padalīties, Jēzus pienes upur par mums, un šis ir, es ticu, ka šis ir, šī ir laba diena, labs brīdis, lai mēs arī varētu Dievam pienest upuri, un mēs atjaunosim šo derību. Un es domāju, pirms mēs atjaunosim šo derību, varbūt tās, ja kāds ir, kas grib pieņemt par savu glābēju kungu Jēzus Kristu, ja ir kāds cilvēks, kurš to grib izdarīt, tu var droši pacelt roku, mēs palīdzēsim tev lūgt šo lūkšanu. Ja ir tāds cilvēks, kas vēl nav pieņēmis Jēzu par savu glābēju. Ja tu vēlies šodien atdot savu dzīvi un pateikt viņam, Jēzu, esi mans kungs, esi mans glābējs, tev ir šāda iespēja šodien, šeit un tagad. Un mēs noteikti visus palīdzēsim, mēs katrs esam kādreiz šo lūkšanu skaitījuši, un kā pēc tam atklājās, tas nav nekas ļoti sarežģīts. Viss, kas piesauc Jēzus vārdu, viss var glābties. Tā kā, ja tu vēlies, pirms mēs baudam šo vakarēdienu, tu var droši iznākt ārā un pateikt, es gribu pieņemt Jēzu, un mēs palīdzēsim lūgt. Bet pirms mēs atjaunosim derību, mums ir šeit upuri trauki, un vienkārši es lasīju, un saistībā ar visu šo notikumu, ar lieldienām, ar Jēzus, krustā piesišana, tā, jā, tas ir neizmērojams upurs, tas ir
tas cilvēka prātam nav aptverams viss šīs ciešanas, kā vispār tik tālu var izciest visu. Kā, nu, tā kā mēs skatījāmies, ka tie, kas nu, noziedznieki, ja, viņiem arī bija jānes krusts, bet viņas neviens pirms tam nebija sits ar, tur ar, ar naglu pletnēm un vēl nezin ko. Tā kā, kāda spēka bija Dievs Dievs, lai, lai Kristus varētu šo ceļu veikt. Un pēc tam jau, kad tātad, šis pats Jāņa evaņģēlijs, tikai apskatīsimies 19. Nodaļā, ir rakstīts, tātad, kad Jēzus noņēma no kapa viņu, no krusta viņu no, lika guldīja kapā. Tas bija kaps, kur, kur neviens cits nebija bijis, tas bija svaigi uztaisīts, un šeit tātad izlasīsim. Tātad 19. Nodaļa, Jāņa evaņģēlijs, 38. Pants. Pēc tam Jāzeps no Arimatijas, kas bija Jēzus māceklis, bet tikai slepenībā, tāpēc, ka viņš baidījās no jūdiem, lūdza Pilātu, lai tas atļautu noņemt Jēzus miesas, un Pilāts atļāva. Tad viņš nāca un noņēma viņa miesas, bet arī Nikodēms nāca. Ir stāsts par Nikodēmu, kas kādreiz nāca naktī pie viņa, bija, kas kādreiz naktī pie viņa bija nācis un atnesa svaidāmās zāles, maisījumi no mirrēm un alvēs, kādas 100 mārciņas. Tad viņi paņēma Jēzus miesas, satina tās autos kopā ar smaržvielām pēc jūdu bēru paražām. Bet tanī vietā, kur viņus krustā bija, kur viņus bija krustā situši, bija dārzs un šīnī dārzā jauna kapavieta, kura vēl neviens nebija glabāts. Tur tie ielika Jēzu jūdu sataisāmās dienas dēļ, jo kapa vieta bija tuvu. Citā evaņģēlijā rakstīts, ka šis Jāzeps, kurš tātad aizgāja pie Pilāta, kurš arī paslēps bija Jēzus māceklis, ir teikts, ka viņš, nu, tā kā, kā es to sapratu, gaidīja tā kunga dienu, tad acīm redzot arī viņš varbūt bija gados un gaidīja, ka viņam pie tā kunga būs jāiet. Un viņš, kā es sapratu, bija šo kapvietu tā kā, nu, nopircis, lai, lai, nu, tā kā, kur viņa varētu apglabāt. Tā bija jauna kapvieta, tā bija alā uztaisīts. Un tas noteikti, teiksim, ja šodien runājam par glabāšanu un bērēm, tas noteikti kaut ko maksā. Un bieži vien arī, nu, arī cilvēki nu, tātad, satraucās, kā viņi savus tuviniekus varēs apglabāt tur ar godu, izvadīt tur. Un, un jo, jo, jo nu, ne visiem ir rocība tāda, un kad, ka var nu, tā, kā gribētos varbūt tās atdot, bet labāk dot godu cilvēkiem, kamēr viņa dzīve ir. Nevis tad, kad pēc tam jau, kad viņi ir miruši. Un šeit ir stāsts par ko. Tas bija, Jēzus jau bija nu, miris, bet šī cieņa, šis bība, kas bija nu, cilvēkos, kamēr viņš nu, tā kā vēl staigāja viņu priekšā, tas, tas viņu rīcību pamudināja, pamudinājusi kaut kādu rīcību, un tātad šis Jāzeps, viņš arī, viņš, nu, viņš gribēja, lai Jēzus miesas nu, noņemt no šī krusta nost, tā kā viņš bija nomirs, lai tur nekādi tur maitas putni viņu nesaplosa un, un tamlīdzīgi, lai, lai noņemt nost un, un apglabāt, ielikt šai kapā. Viens, kad neviens pirms tam droši vien laicīgi nebija tur kapu meklējis un pircis, rezervējas vieta kapsētā, bet, bet tā tad ir, ir tā tad tas bija šis Jāzep upurs, ka viņš gāja, viņš, viņš baidījās, bet tā bija arī rīcība, kur viņš pārkāp savām bailēm pāri. Viņš aizgāja pie Pilāta, viņš lūdza un Pilāts viņam atļāva to izdarīt. Un tāpat ar šis Nikodēms, kurš šeit ir pieminēts, kurš kādreiz naktī pie viņa bija nācis, pie Jēzus viņš bija nācis, viņš nāca un prasīja par Dievu valstību. To, varbūt esat dzirdējuši šo stāstu, varbūt kāds nav dzirdējis, bet palasot evaņģēliju, jūs pamanīsiet vārdu Nikodēms. Un, un viņš bija atnesis, šeit ir svaidāmās zāles maisījumi no mirrēm un alvēs, kādas 100 mārciņas. 100 mārciņas, es paskatījos, tas apmēram kādi 45 bišķiņu vairāk kilogramu. Tad tāda normāla kanna tāda, 50 kilogramu, 50, jā, 50 kilogramu gandrīz. Un, tāpēc
Nu, es ticu, ka tas arī kaut ko maksāja, jo un svaidāmās zāles, ja mēs atceramies, vispār tās ir nu, dārgas eļas, ka mēs atceramies šo sievieti, kas atnāca un Jēzumu kājas mazgāja ar šo svaidāmo eļu, kad mācekļi teica, to varēja pārdot un nabagiem izdalīt. Tā kā tas ir, runājot par upuru, es domāju, mēs varam turēt, pārdomāt, ko Kristus ir darījis mūsu dēļ. Viņš mūs ir atbrīvojis no kaut kādām slimībām, mums vairāk nav vajadzīgas zāles. Viņš ir mūs pasargājis no kaut kādiem negadījumiem un dažādām lietām un likstām, sūtot savu svēto garu, sūtot eņģeļus. Nevis tajos ceļos, ko viņš mūs nolic, bet tad, kad mēs staigājam pat savos ceļos, viņš mūs sargā. Un to visu mēs varam paturēt prātā, un es domāju, mēs varam lūgt Dievu un pienest arī upuru, jo Kristus ir dzīvs. Kristus ir dzīvs, un tajā laikā cilvēki nežēloja, pat tad, kad viņu acu priekšā viņiem likās, viss šis Dieva dēls ir beigts. Viņi bija piemirsuši to, ka viņš teica, ka viņš trešajā dienā augšām celsies. Viņi pienes pagodināja viņu. Un tas ir, kā mēs pagodinam, ka mēs pienesam Dievam to, kas pieder Dievam, tā ir desmitā tiesa, tie ir ziedojumi. Un ka mēs apzināmies to, ka Dievs mūs svētī nevis mēs paši, mēs daram, ko mēs varam, bet Dievs ir tas, kas mūs svētī un viņam pieder gods un slava. Un arī no tā viss, ko viņš mums dod, to mēs arī viņam atdodam. Un tā kā es vienkārši iedomājos, kāpēc Nikodēms, ka tas bija, nu, tas nebija tā vienkārši tur 5 eiro. Tas bija, es domāju, dārgāk maksāja, ka, nu, kā nu, 50 kilogrammi svaidāmās kaut kādas eļas. Es domāju vienkārši, cik veikalā, teiksim, garšvielas maksā kaut kādas kanēles. Nu, viņas ir ļoti, ļoti tur mazos gramos sasverts, bet tā, ja paskatās, tad tur kilograms maksā tur kaut kādu 11 lati, kad bija latos vēl, vai tur vēl, nu, daudz, daudz dārgākas viņas ir. Tā kā es domāju, ka tās svaidāmās eļas tā bija, nu, tāda būtiska ziedojums arī, ko pienes Nikodēms. Viņš bija ar Jēzu ticies, un es ticu, ka viņš bija Jēzus draugs. Un mēs arī esam Jēzus drauga. Amen. Piecelsimies, varbūt paņemsim savu ziedojumu. Halleluja. Pēc tam lūksim tātad šo vakarēdienu, arī pēc tam turpināsim. Kungs, mēs Tev pateicamies, mēs paņemam šodien šo ziedojumu rokā, mēs pateicamies par Tavu upuri. Mēs pateicamies, ka Tu caur savu vārdu runā, un Tu palīdz mums saprast šīs kategorijas, šīs mērvienības, kungs, ka tas nav izmērams, ko Tu esi izdarījis, ka mēs varam pienest Tev upurēt, kungs. Mēs Tev pateicamies, kad mēs varam nākt Tavos pagalmos. Mēs pienesam Tev šodien. Mēs Tev pateicamies, ka Tu esi mīris, ka Tu esi izciets visu, lai mēs šodien būtu brīvi, un Tu esi augšām cēlies. Tu esi dzīvs. Tu esi dzīvs un augšām cēlies. Mēs Tev pienesam, kungs, nevis kā mirušam, nevis kā bezspēcīgam, bet mēs pienesam Tev šodien ziedojums kā dzīvam Dievam, kurš ir spēcīgs izmainīt šodien mūsu situācijas, kurš ir svētījis mūs šodien, kurš ir sagatavojis likteni, par kuru mēs nekad nebūtu domājuši, kungs, mēs Tev pateicamies, mēs Tev pienesam šo pateicību un upuru Tev, kungs. Mēs Tev pateicamies par to, kad ir šī derība Tavās asinīs, ka mēs varam pienest Tev, Jēzu. Halleluja! Halleluja! Slava, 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 slava Tev, kungs. Mēs Tev pateicamies, mēs pienesam Tev, kungs, šo upuru. Un mēs... Pienesiet savu upuru, lūdzu.
Svētdaba, kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, kungs, mēs Tev pienesam šo pateicības upuru, mēs Tev esam pateicīgi, Tēvs. Mēs esam pateicīgi Tev, Tēvs, ka Tu esi devis savu dēlu. Tu esi devis savu dēlu, kurš par mums ir atnesis šo lielo varano grēku upuru. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, ka Tu, Kristu, mums esi devis uzvaru pār grēkiem. Uzvaru pār visām šīm lietām, kas nospiež mūsu dvēseli, kas caur mūsu sirdsapziņu mūs spiež. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Jēzus, ka Tu esi devis mūsu spēku, varu, iet pāri visām šīm lietām. Ka Tu esi devis varu uzvarēt. Tu esi devis spēku mums pāri visām tam. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies šodien, kungs, šeit ar savām lūpām. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ar paceltām rokām, pacelt savas rokas un padodies viņam. Tas ir brīnišķīgs, svētas akts, kad mēs sakam, Tēvs, mēs Tev padodamies. Mēs paceļam savas rokas, nevis tāpēc, ka viņš tik ļoti svētas, bet tāpēc, ka mēs padodamies. Mēs padodamies, un tas ir mūsu pateicības upurs. Mēs Tev padodamies, mēs Tev pateicamies, jo Tu esi viens vienīgs. Tu esi viens vienīgs. Tu esi viens vienīgs Dievs. Tu esi Dievs, kas ir smīris par cilvēkiem. Tu, kas esi augšām cēlies. Kungs, lai sēdētu pie Tēva labās rokas un aizstāvētu mums. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums esi Dievs iespēju cilties, līdz mēs pieceļamies. Cilties, līdz mēs pieceļamies. Cilties, līdz mēs pieceļamies, ka Tu mums esi Dievs šo žēlstības laiku. Kungs, Tu esi Dievs mums žēlstības laiku. Kamēr mēs elpojam šeit uz šīs zemes, piecelties, piecelties šai augšām celšanās spēkā jaunai dzīvei, jau šeit uz šīs zemes. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev pateicamies, un lai šie mūsu upuri, kungs, ir kā patīkams vīraks, tavās nāsīs, Tēvs. Kungs, lai debesis smaržo, no mūsu padavības, lai debesis smaržo šodien, kungs. Mūsu pienesumi, kungs, lai nonāk Tava uguns, un lai paņem šos upurus, lai Tava uguns paņem šos upurus, kungs, lai sadeg mūsu dzīves viss, kas nav vajadzīgs, kungs, dažādas nastas, tumsas, dažādi valgi, Jēzus vārdā atkarības, lai viņas sadeg, slimības, lai iznīgs, vēl un vēl, šis pateicības upurs, lai runā uz Tevi, Tēvs, ka mēs ticam, ka Kristus ir paņēmis visas nastas, viņš ir paņēmis visas slimības, visas šīs ēdības slimības. Kungs, jo patiesība ir tāda, ka Tēvs mums ir radījis pilnīgus, pašpietiekamus, Tēvs mums ir radījis nemirstīgus. Mēs Tev pateicamies, Jēzu, mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi to atdevis atpakaļ, Atdevis atpakaļ dziedināšanu, atdevis atpakaļ mieru, atdevis atpakaļ. Mēs Tev pateicamies, Tu mums esi atdevis atpakaļ. Būt par uzvarētājiem. Kungs, mēs Tev pateicamies par šīm svētām asinīm, kas izmaina pasauli, kas izmaina katru, kas Tev tic savā sirdī un apliecina Tevi par savu kungu. Mēs Tev pateicamies, un mēs vēl un vēl šodien sakām Tev, Jēzu, Tu esi mans kungs, Jēzu, Tu esi mans kungs, Jēzu, esi mans kungs, arī Tavā tajās dzīves jomās, kuras varbūt es Tev vēl neesmu atdevis. Kungs, es gribu atdot Tev visas savas dzīves jomas, visu atdot, lai bailes pazūda mūsu dzīves, lai šīs bailes pazūda mūsu dzīves, lai tajā vietā atnāk ticība. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, par svēto gāru, mēs Tev pateicamies, lai mūsu rupuri runā Tev, paldies Tēt, paldies Tēt, paldies Tēt. Mēs atsakamies no bailēm, lai mēs ieiet rītdienā ar jaunām uzvarām, ar jaunu bezbailību, ar jaunu drosmi. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam šodien, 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 mēs Tev pateicamies, pateicamies, slava Tev! Slava Tev pateicim, lai mūsu upuri runā, lai mūsu plaukas runā, lai mūsu mutes runā, lai mūsu sirds runā. Paldies Tev! Sagaidam! Jā, mēs sagaidam! Savos priesu brīžos Tavu palīdzību, Tavus eņģeļus mēs Tev ticam. Halleluja, slava Tev! Halleluja, rosidabāčāšu!
Sido do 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 bosetai. Sida baka shisi tida basit. Hallelujah, slava tev. Slava, slava, slava. Kungs, mēs Tev pateicamies par Tavu miesu, kas par mums ir dot, kas par mums ir laust. Kungs, es Tev pateicos, ka tajā nav nekāda šīs pasaules rauga, ka tā nāk no Tavas pasaules, Kungs, no Tavas valstības, Kungs, lai Tava valstība mūsos vairojās. Tās mēs Tev pateicamies, halleluja, halleluja. Mēs pieminam Tavu nāvi, baudot šo maiz, mēs pieminam Tavu nāvi, Tavu augšām celšanos. Halleluja, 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 halleluja. Slava, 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 slava Tev, Jēzu. Slava Tev, Jēzu, Kungs, mēs Tev pateicamies, mēs Tev pielūdzam. Mēs Tev atdodam slavu un godu, kērēbā šikatoro bosi, ketīrī balārmā šeja. Halleluja, sondurī balārmā še, ketīrī balārmā sondurā bodīrī basi, ketījā. Kene masondo roboliri basha katara masidera masaya. Kene maranara masho kotiri diri masse ketere baso er basse. Kene maranara mashia kungs es tev pieder vara. Debesis nu zemes kungs, mēs tev pateicamies, ka varam būt derībā ar tevi. Ka tu esi tas, kas šīs derības autors, tu esi pirmais, kas spēr šos soļus pretī mums kungs. Halleluja, halleluja. Halleluja, mēs pateicamies par Tavām svētām asinīm, par šo vīnu, kas ir derība Tavās asinīs, kungs. Mēs pateicamies Tev, kungs, ka mēs varam to baudīt, ka Tu esi uzticams Dievs, un mēs Tev pateicamies, Tevs, ka Tavs asins nevienu brīdi nezaudē spēku un savu nozīmi, ka mēs esam uzvarējuši sātanu ar jēra asinīm un liecības vārdu. Kungs, lai šīs liecības no mūsu dzīves, no mūsu apliecināšana, lai vairojas, kungs, lai mūsu ticība pieaugu, neticības vietā ienāk ticība, kungs. Halleluja! Es gribu atgādināt. Šī ir nopietna lieta. Šai bezrauga maizei. Tā Kristus miesa. Viņu sita dzenāja. Vienu dienu viņu gaidīja ar palmām. Sauca par ķēniņu. Pēc tam tauta izgāža dusmas. Tā, ka līdz nāvēju otru padzene. Tā, ka otru var iznīcināt. Tādu mēs esam. Viņš panesa to visu. Nekurnēdams. Nelādētamies. Nesodītams. Tāpēc šīs maize ir bez rauga. Viņa nav mākslīgi uzpūst. Viņa ir tāda, kāda ir. Šī maize ir pilna ar piedošanu. Tāpēc viņai var pieskaries tikai tas, kurš piedod. Bet ja tu mākslīgi gribi palikt savā nepiedošanā, tā ir tava izvēle. Bet tev ir šodien kungs krustā devis iespēju. Tāpēc viņš ir mieris. Lai tu ik dienas, ik pat trīs, četrām sekundēm spētu piedot. Viņš viss ir devis. Lai tu varētu piedot. Viņš ir devis tev iespēju piedot. Arī tagad. Lai cik arī sarkani nebūtu tā vienādnie grēki pret tevi. Lai arī kāds tev šausmīgs sāpes un bunts iekšā nebūtu, tu vari šodien noņemt to nost. Tu vari gan dienas to nolikt nost. Tu vari palikt tajā un tu vari iziet no tā. Tā ir tava grība, vēlme un lēmums. Un arī darbs. Jo tu esi tagad darītāji gars dzīves. Šim nevar pieskarties. Neviens, kas nav Kristus sekotājs. Tad var iznākt pavisam nepareizas lietas. Tad Kristus nav tavs kungs, tu nedrīkst to baudīt. Jo tev nav daļas pie tā.
Tie, kas ir pieņēmuši Jēzus Kristu par savu kungu un seko, tiem ir jāpiedod. Jo dzīve ir kā dzīve. Cilvēki kā cilvēki. Gadās visādi. Bet tev ir jāpiedod. Tev ir spēks piedod. Tev ir. Kristus tevī ir tas, kas piedod. Ja arī tev, kas ir bijis, tu esi kādam pārnodarījis. Lūdzu Kristu un piedošanu. Reizēm mēs nezinām, kas un ko mēs darām. Tāpēc šodien ir tā diena, kad tu var pateikt, Kungs, lai tavs asinis, lai tavs asinis, lai viņš nomazgā manus grēkus. Tu esi apsolījis, ka tu to darīsi, un tie būs baltāk par sniegu. Tu izbalinās visu. Tu darīsi man citādāk. Tu mani balini, ejot šo dzīves ceļu šai svešatnībā. Šī zeme nav īstā vieta mums. Mums ir cita dzimtene. Šodien mēs atjaunojam šo derību, šo savienošanos, lai nekas starp mums un starp viņu nebūtu. Sevišķi šie dusmi un aizvainojumi un sāpju pūšļi. Tas tev dos dziedinājumu. Zini, kā ir teikts? Ne tas cilvēks sagandē, kas cilvēkā ieiet, ne tas, ko tu ēdi, bet tas, kas no tevs iziet. Šis ir tikai tāds simbols, bet principā, baudot šo simbolu, tu apsolies, ka no tavas, ka tavas sirds tīrās. Tavas sirds tīrās. Un no tavas mutes izies arvien mazāk nepareizu lietu. Kāpēc? Tavs sirds mainās. Un šīs nepareizās lietas, kas sagandē arī tavu dzīvi un arī citiem dzīvi, to kļūs ar vien mazāk, ar vien mazāk, ar vien mazāk. Un katru tādu baudīšanu, tu nopietni tam pieeji, mainīs tevi. Kāpēc? Tāpēc, ka tu pieņems lēmumus šajā brīdī. Ne tāpēc, ka maize un suliņa. Tas ir brīdis, kad mēs pieņemam lēmumus. Un mūsu dvēseli mainās. Un mēs darīsim savādā. Svētais, kas es tev lūdzu. Svētais, kas pieeja šodien ikvienam. Tu esi šeit šajā vietā. Tu esi tur, kur mēs esam kopā tā kunga vārdā. Svētais, kas es tev lūdzu, palīdz katrai dvēselē, kas šodien iekšienē cīnās ar... Kas es tev lūdzu, Jēzus Kristus vārdā, palīdz. Svētais, kas palīdz iedrošini. Iet pāri visām šīm sāpēm, šīm lietām. Jēzus vārdā, Svētais Gars, mēs izvēlamies sekot Kristu. Mēs izvēlamies sekot viņā. Pat ja mūs kāds šeit dzīves ceļā sit, pazemo, sāpina, mēs izvēlamies Jēzus tavu ceļu. Mēs sakām, Tēvs piedod viņam, ja viņi nezina, ko viņi dara. Tēvs piedod viņam, ja viņi nezina, ko viņi dara. Un es pieņemu lēmumu piedot. Piedot. Neatmaksāt. Aizmirst. Svētais Gars, palīdz mums aizmirst mūsu pārdarītājus. Palīdz mums aizmirst šīs sāpes. Un Svētais Gars, mēs Tev lūdzam, palīdzi mums negrēkot. Palīdzi mums nedarīt pāri citiem. Palīdzi mums paklausīt Tavam saucienam. Palīdzi mums sekot Tev. Palīdzi mums Jēzus vārdā. Mēs atkal savienojamies ar Tevi, Kristu. Mums ir vajadzīgs tavs gars, spēcīgais, varenais. Tas citus un sevi, kungs, es tev pateicos. Es tev pateicos. Svētais gars, dari, ka mēs pārtopam. Dari, ka mēs pārtopam šajā dienā. Dari, ka mēs pārtopam. Ka mēs patiesi iemācamies mīlēt. Patiesi atdot sevi. Patiesi sekot, patiesi paņemt savu krustu, patiesi domāt par citiem, patiesi maini mūs svētais gars šodien. Es tev pateicos, Jēzu, ka tu esi uzticīgs šai derībai,
Un tu mūs neatstāji pat tad, kad mēs laužām šo derību. Bet šodien, Kristu, skatoties uz tavu krustu, skatoties uz šīm sāpēm, kad tu gāji cauri, tu paņēmi daudz sāpes. Un tāpēc mēs šodien sakām savā dzīvē visiem tiem meliem, kas varbūt ir mūsu prātā. Nē, visas manas sāpes ir krustā. Es ņemu nos no savas sirds šīs sāpes. Un es metu atpakaļ uz krustu, tāpēc, ka vēlas viņus liek uz manu sirds. Nē, es metu atpakaļ. Visas sāpes ir krustā. Visas slimības ir krustā. Es metu šīs slimības krustā. Atpakaļ uz krustu. Jēzus vārdā. Jēzus vārdā es pieņemu šo patiesību. Es pieņemu un turos pie tās. Nē, slimības ir krustā. Un sāpes ir krustā. Sāpes ir krustā. Nepiedošana ir krustā. Es atsakos no lāstiem, es atsakos no šīm slimībām, es atsakos Jēzus Kristus vārdā. Viņš ir miris, tāpēc, lai tas tā būtu. Es neņemšu savā dzīvē to visu. Es atsakos, es atjaunošu šo derību. Man ir vajadzīgs tavs spēks, Kristu. Man pietrūkst viņa. Man pietrūkst tavas patiesības manā dzīvē. Man daudz kā pietrūkst. Es tev pateicos, Kungs, ka tu mūs ved pa savu ceļu, no spēka uz spēku, no ticības uz ticību, no uzvaras uz uzvaru. Es tev pateicos. Un šodien mēs vēl speram vienu soli savā dzīvē katrs uz augšu, pie tevis, tuvāk tev. Es tev pateicos. Amēn. Tikt nāciet pa vienu, paņemiet savu derības zīme šīs divas lietas. Un aizvien vietā. Pēc tam visi kopā baudīsim. Halleluja, kungs, mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies, Kristu. Halleluja, rasada bakositīja. Mēs veltam, kungs, savus dvēseles tev, savu gribu, savas domas, savu sirdi. Lai tā kļūst savādāk. Lai tā kļūst savādāk. Mēs atdodam, kungs, tev visas savas atkarības. Visa zeme dia, visa zeme dia.
svēt, visa zeme dzied. Tu vien taisnīgs kungs, tu vien esi svēt, visa zeme dzied, visa zeme. Tu esi mans kungs. Mēs šodien atjaunoju šo derību ar Tevi. Kungs, pieaudz manī, un lai manis top mazāk. Pieaudz manī, lai Tavs gars ir vien spēcīgāks ar manī, lai Tavs mīlestības spēks ir vien vairāk izpaužas manī, lai Tavs piedošanas spēks pieaug manī, lai Tava gaisma pieaug manī. Kungs, es šodien atkal un atkal atjaunoju savu derību. Atjauno. Stiprina. Padzinina, kungs. Lai Tava laustā miesa, lai Tavas brūces dziedina mani, kā ir rakstīts. Tavās brūcēs ir mana dziedināšana. Mana brīvība. Es Tev pateicos. Es pieņemu šodien Tev brūču spēku, lai manas brūces būtu dziedinātas, lai manas brūces sadzītu, lai mana miesa atjaunotos. Jaunā spēkā, ka es varu iet pakaļ Tev un Tavus darbus šķiet uz šīs zemes pabeigt. Dziedini mani. Atbrīvo mani. Sakārto mani. Maini mani. Es mīlu Tev, kungs. Sūti mani ganīt šīs avis. Es mīlu Tev. Es Tev pateicos par Tavām asinīm. Lai Tavas asinis savienojas ar manējām. Lai tās atjauno. Dara stipra. Un uzvar grēku manī. Tavas asins. Lai Tava ģenētika ir manī. Ne mana grēcīgā, bet Tava svētā. Lai Tevis ir vairāk un manis mazāk. Es Tev lūdzu šodien. Izmaini manu pasauli. Jēzus vārdā. Amen. Baudāmies katrs savām domām. Kungs, mēs pateicamies Tev par Tām svētām asinīm, par Tavu upuru pie šī krusta, un kad Tu esi augšām cēlies, Tu esi dzīvs, kad mēs lūdzam, Tu dzirdi, kad mēs piesaucam, Tu atnāc. Tavu roka nav īsāka, lai palīdzētu, un Tavu auss nav kurlāka, lai sadzirdētu mūsu.
Mēs Tev pielūdzam šodien, Kungs, mēs Tev pateicamies. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, Tēvs. Tavā priekšā, Kungs, es paklanos, pie Tavām kājām pazemībā noliecos. Pasaulē nav neviena, kam lai uzticos. Tavai gribai, Tēvs, bez bailēm atdodos. Halleluja, halleluja, Tēvs, mēs Tev padodamies šodien. Tavā priekšā, Kungs, es paklanos. Pie Tavām kājām pazemībā noliecos. Pasaulē nav neviena, kam lai uzticos. Tavai gribai, Tēvs, bez bailēm atdodos. Slavēju Tevi, slavēju Tevi. Slavēju Tevi, jo pieder Tev. Slavēju Tevi, slavēju Tevi. Slavēju Tevi, jo pieder Tev. Ja biju grēka dēļ, kā pelnos izvārtīts, ar Tavām asinīm, nu esmu attīrīts. Nāvei acīs vēros, lāstas sadragāts. Bet tagad, Kungs, tagad Tavās rētās esmu cienināts. Slavēju Tevi, slavēju Tevi. Slavēju Tevi, jo pieder Tev. Slavēju Tevi, Jēzus. Slavēju Tevi, Tu esi dzīves Kungs. Slavēju Tevi, jo pieder Tev. Slavēju Tevi, halleluja. Slavēju Tevi, Tev pretī paceļ savas rokas, Kungs. Es padodos Tev šodien. Es saku slava, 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 slava Tev, Jēzu. Slavēju Tevi, slavēju Tevi. Slavēju Tevi, jo pieder Tev. Slavēju Tevi, slavēju Tevi. Mēs biedam Tev, Kungs. Slavēju Tevi, jo pieder Tev. Caur Tavām asinīm, caur šo derību. Slavēju Tevi, slavēju Tevi. Slavēju Tevi, jo pieder Tev. Slavēju Tevi, no visas sirds. Slavēju Tevi, slavēju Tevi, jo pieder Tev. Jā, pieder Tev. Slavēju Tevi, slavēju Tevi,
tevi. Tevi, Jēzus, tu esi augšām cēlies. Tu esi dzīvs. Slavēju tevi, jo piederu tev. Jā, piederu tev. Slavēju tevi, jo esmu glābs. Slavēju tevi, jo mans vārds ir dzīvības grāmatā. Jo piederu tev. Halleluja. Slavēju tevi, tevi, Jēzu. Slavēju tevi, tu liec jaunu dziesmu. Slavēju tevi manās lūpās, jo es piederu tev. Tu liec slavas dziesmu, kungs, mēs slavējam tevi. Mēs piederam tev caur šo derību, ko tu esi cēlis. Kungs, mēs tev pateicamies, ka tu esi devis vāru mums saistītos palaist brīvībā. Dziedinātiem pavēlēt dziedināties, slimiem pavēlēt dziedināties. Kungs, mēs tev pateicamies, mēs aizlūdzam par katru no šīm vajadzībām. Mēs izsūtam eņģeļus Jēzus Kristus vārā, lai pēc šiem cilvēkiem tavs darbs varētu notikties, kungs. Un kad vajag izsūti mūs, kungs, lai šie cilvēki ir mūsu ceļā, lai tad, kad viņi mūsu sirdī, lai mēs varam lūgt par viņiem, būt par šiem aizstāvjiem tavā priekšā. Kēnē mās šoko tēri bās, soko tēri bālādā bāšījā. Kēnē mās sonoromo sīkatārā bāšākatājā. Jēzus Kristus vārā, kungs, lai katrs, kas ir slims, lai top dziedināts. Lai katrs, kurš saistīts ar jebkādām atkarībām, narkotikām, smēķēšanu, alkoholisms, visas atkarības Jēzus Kristus vārā, lai atraisās, lai šie cilvēki ir vajadzīgi tam kungam. Kungs, mēs atraisam viņus, kungs. Halleluja, halleluja, šikatoro bo sikatāja. Lai visas važas nokrīt, lai pilnīgi veselība atjaunojās. Lai tavs dievišķais darbs, lai tavs slava vairojās, kungs. No tā, ka mēs redzam, ka cilvēki dziedinās, lai slava pieaug, kungs. Lai nevis viens no desmit atnāk pateikties, bet lai katrs atnāk un slavē tev un pateicās tev, kungs. Halleluja, jo tu esi dzīves Dievs. Tev patīk, kad mēs pateicamies, tev patīk darīt lietas šajā pilsētā, šajās dzīvēs. Un visi Dieva tauta saka, amen, lai notiek. Amen. Šodien ir svētku diena, vai ne? Pulksten trijos tūlītās jau pavisam drīz būs koncerts bērniem, skolēniem. Bet tātad pēc tam, pulksten piecos, mēs esam aicināti uz draudz, kas te patās netāli ir, kas vēlās, būtu interesanti zināt, cik vispār tādi cilvēki būtu, kas gribētu iet, varbūt tās, ka visi grib paši mājās sēdēt, neviens nekur negrib iet, bet katrā ziņā uz pulksten pieciem viņi gaidīs, vakar mēs tagad saskaņojām, ja ir, kas vēlās, visi ir laipni gaidīt pie draudzes dzīves avots, viņiem tur ir teritorija, viņiem ir parks, viņiem ir, tur būs šitie te grilli būs, iekurinās, ogles būs un varēsim kādu dziesmu un groziņu varam paņemt līdz kādu desiņu, ko uzcept, kaut kādu gurķītu tomātiņu, ko piekost klāt, varbūt kādu maišu šķēli. Aiziet vienkārši un tur vēl pateikties Dievam par šo brīnišķīgo dienu un būt sadraudzībā brāļu mās vidū un vienkārši labi, es domāju, tur nekāds scenārijs, vienkārši aiziet un padraudzieties, varbūt uz tu kādu iepazīsies un svaigā gaisā vēl pavadīt pēcpusdienu dažas stundas varbūt tās. Tā kā, nu, un tā tad tūlītās nāks mazie dziedātāji, kas pateicības dziesmu dziedās Dievam. Nu, amāna darī nāks, ja?